Sveika, Sārme, čau, čau. Tik ļoti sen esam vai neparunājušās tātad internetā, un es gribētu ar tevi šodien parunāt par to, kas ir varbūt nācis jauns mūsu ikdienā, par to, kā tad īsti ir šī sajūta, kad aizvien interesantāks paliek darbs internetā, un aizvien vairāk var nopelnīt internetā. Ko tu par to domā? Nu, ko es tev varu pateikt, jā, īstenībā rudens ir sācies diezgan vētraini un attīstam savu klubiņu tālāk, un šobrīd varam piedāvāt, var teikt, gandrīz ikvienam, kas grib kaut ko dzīvē izmainīt, iespējas izmantot internetu kā peļņas veidu, jā, tātad, nu, faktiski, ko mēs šodien jau, var teikt, esam iemācījušās, ko mēs darām, protams, arī turpinam mācīties tālāk, jā, jo, teiksim, mums ir kluba sistēma, kurā ikvienam, kam ir interese, mēs varam piedāvāt dažādas iespējas, jā, tātad viena no iespējām, kam ir maz naudiņas šobrīd, bet kas gribētu, var teikt, izveidot jau tādu nopietnu portfelīti, jā, tātad, nu, izmantot, sākt ar nelielu kapitālu, pat sākot jau kaut kur ar 50 eiro, ja tātad uzsākt veidot savu finanšu portfeli. Otrs ir pilnīgs pasīvs tiem, kam jau nauda ir, ja tātad izmantot iespēju saņemt procentus, ja tātad viņi nav noteikti, bet tas ir arī slēgts klubs, ja tātad investoru klubs, kuru mēs šodien varam piedāvāt, izskatīt jūsu kandidatūru, ja vai jums šāds te variants, saka, ir piemērots. Un trešais, protams, arī, kas man ļoti interesē šīta tēma, ja, jo daudzi nezin, jā, jo lielākais klupšanas akmens visiem ir, kur ņemt cilvēkus, kur ņemt turpinājumu, kā attīstīt komandu, ja. Tātad, nu, šobrīd tehnoloģijas attīstās un tev kā mums nāk mākslīgais intelekts, ja. Tātad, nu, es esmu jau pirmo solīti spērusi un turpinu mācīties, un es domāju, ka arī tiem, kam būs interesanti, kas pievienosies mūsu klubiņam, būs šāda iespēja. Tātad pilnībā saņemt veselu buķeti, ja, tātad ar iespējām izveidot kapitālu, attīstīt kapitālu un iemācīties, kā saka, izmantot internetu kā instrumentu, ja, tātad, nu, ir šāda te iespēja šobrīd tiem, kas interesējās. Tā kā, nu jā. Es tev vēl pilnīgi piekrītu, un kas man arī ļoti, nu, es arī tāpatās kā visi citi vēroju, kā tad vispār viss attīstās internetā, jā, par cik jau darbojamies internetā, nu jau būs toķi 3 gadi, man liekas jau vairāk, jā. Un attīstās tātad tieši šīs te jaunās tehnoloģijas, jaunās iespējas, un, ziniet, ir viņas jāapgūst, tas nav tik vienkārši. Un ir ļoti interesanti, ka tu iemācies kaut ko jaunu, un pats interesantākais, un es domāju, vērtīgākais ir tas, ka to var iemācīties praktiski konkrēta projekta robežās, neiztērējot lieku naudu. Jo būtībā kursi par šādām te apmācībām ir patiešām dārgi, sākot no 500 eiro uz augšu, ja? Un vēl ir tāds jautājums, ka tu pabeidz tos kursus, vai tu patiešām vari kaut ko uztaisīt, ja? Bet, ja tu apmācies kluba robežās, ja, tad tu zini, ka tu saņemsi šīs te zināšanas pakāpeniski un tik ilgi, cik tev to vajadzēs. Un tev nebūs jāpiemaksā atkal 500 eiro, lai tu beidzot saprastu, kas ir tur tā problēma, kāpēc man nesanāk tas intelekts, kāpēc es tur nevaru uztaisīt tur tādu video vai šitādu, vai es tur nevaru ierunāt kaut kādu tekstu, ja? Tā kā tas viss ir īstenībā ļoti interesanti. Es pat savu, es kā vienmēr sniedz, man dēls saka, no, Ove māca tagad jaunajiem, kā atvērt kriptomakus, ja? Es saku, nu, ko darīsim, man tas patīk, ja? Jā, tādi laiki, jā, protams, kad tā, kā lai saka, mums ir sava, var teikt, vecuma kategorija, ja, kas vairāk mums pievelkās, bet tā pašā laikā arī tie, kas ir 30 gadnieki, kas jau ir nopietni, ja, domā par to, kā, teiksim, nopelnīt, ja, tad, nu, viņi arī saprot, ka varbūt mums tā zināšana bagāža šobrīd ir daudz lielāka nekā vienam otram gados jaunam cilvēkam,
ja, un katrā ziņā mēs to esam sapratušas, ja, un tas, kāda mums jau ir šobrīd bagāža, ja, aiz muguras, es domāju, ka no mums daudz ko var iemācīties, tā kā faktiski visi tie, kas šodien mūs dzird, klausās, kas grib izmainīt savu dzīvi, kas grib kaut ko iemācīties, varbūt arī no jauna, un, nu, kas varbūt ir aizņemti bizī darbā, ja, un neatrod īpaši laiku, ja, lai mācītos, tad ir iespēja vienkārši izmantot jau to kapitālu, ko jūs savā, kā saka, ikdienā esiet nopelnījuši, ja, vai kurš jums varbūt stāv nekustīgs, ja, bankā, un, nu, izmantot šo te kluba iespēju, ja, un viņu vienkārši tīri pasīvā palielināt. Tā kā rakstiet mums, zvaniet, un noteikti priecāsimies, ja jūs radīsiet paši sev šo te iespēju. Jo, nu, katrā ziņā lēmumu pieņem cilvēks katrs pats, ja nevienu nekur aiz ausīm ieraut, kā tu saproti, nevar. Ja? Tā tad, nu, tās ir iespējas, un ja jūs viņus sev saskatīsiet, ja jūs gribēsiet kaut ko darīt lietas labā, ja, tad, nu, tas lēmums, kur jūs šobrīd pieņemsiet, būs vispareizākais lēmums tieši jums. Tā kā, nu jā. Jā, Valda, ko es vēl gribēju teikt, es atceros atpakaļ, vai ne, kad mēs sākām to pašu čeroitu, jā, teiksim tā, tas mūsu izauklētais, nu, kā lai saka, bēbis ir izaudzis jau diezgan liels, jā, sāk jau staigāt ar kājām un runāt pretī un visu kaut ko, jā, bet arī pašā laikā paliek aizvien interesantāks, jā, jo cilvēkiem tas sāk iepatikties, viņi sāk uzdot jautājumus, bet savukārt, ja mēs paskatāmies atkal, kā tas īsti, nu, tagad, kā es darīju to gadu atpakaļ, ja, tad tajā mirklī, kad es ienācu šī projektā, man bija ļoti svarīgi tātad izveidot komandu, un es ņēmu praktiski te jebkuru vai nu viņš bez maz, ja tiešām pierunāju, un pat devu vēl bonusu, lai viņš iestartētu. Bet redziet, kādi niansi cilvēki jau nenovērtē, ja viņš pats tajā nepiedalās, ja. Tad dotā momentā es esmu jau tajā līmenī, kad, nu, ja runājam par šo te kluba sistēmu, ja, par apmācībām un par to, ka var pelnīt uz pilnīga pasīva, un ar $100 tu gada laikā vari kļūt finansiāli neatkarīgs, ja, tad es tagad saku pavisam savādāk, ziniet, kā mainās jau tās lietas, es saku tā, kad man jau vairs visus nevajag. Tieši tādēļ nebūs vairs nekādu linku, nebūs nekādu iespēju kaut kur, kā es vienmēr saku, kāds man ir apčamdījis internetā, bet uz kontaktu nenāk, ja? Man vienkārši tās nav vajadzīgs, ja? Jo man ir vajadzīgi reāli cilvēki, kuri nāk uz kontaktu, ar kuriem es varu komunicēt, ar kuriem es varu sarunāties un parādīt, kā tas ir jādara. Un tas ir ļoti vienkārši, ja es to palīdzu iziet ar soli pa solim, ja, bet man ir jāredz, ka cilvēks to vēlās. Tieši tādēļ es tagad saku, mums vairs nevajag visus, ja. Ja jums interesē, ja jums vajag papildus naudu, protams, rakstiet mums personīgi, mums ir jāparunā, mums ir jāsaprot, ko jūs vēlaties, ko jūs gribat no projekta, un tad mēs varam izdarīt kaut kādus kopsaucējus. Nu jā, tā kā šobrīd mums ir vairākas iespējas, jā, pavērušās, un noteikti, ja jūs gribat iemācīties, uzsākt kaut ko jaunu un saņemt, protams, arī kolosāls rezultātus, tad rakstiet, zvaniet, un vienkārši zem šī te video es gribu. Jā, un līdz nākošajai reizei, jā. Kad mēs jau varēsim pastāstīt vairāk, jā, par mūsu klubu, kā mums īsti iet un kā veicās. Tā kā jā, sekojiet mums līdzi un uz drīzu tikšanos. Atā! Atā!